Ne tikai 2 miljoni Latvijas iedzīvotāju, bet ik viens no 500 miljoniem Eiropas Savienības pilsoņu grib dzīvot drošā Eiropā. Libānā dzimušais Latvijas pilsonis Hosams Abu Merī Rīgā dzīvo jau 22 gadus. Šobrīd viņa darba vieta ir Saeima, kur neiztika bez diskusijām par Eiropas kaimiņu politiku. Libāna, diemžēl, ikdienas saskaras ar dažādas radikālas grupas draudiem un teroristu aktiem. Vidusjūra savienība gan austrumu partnerība ir vienlīdzīgi svarīgi, lai nodrošinātu stabilitāti, mieru ne tikai Eiropas Savienībā un Eiropas Savienības robežai, bet arī visu pasauli. Rīgas Ukraiņu vidusskola ir tikpat veca kā atjaunotā Latvijas valsts. Te mācās ne tikai ukraiņu, bet arī latviešu, krievu, armēņu un ebreju bērni. Šajā skolā ik viens runā 4 valodās. Tas ir briesmīgi, kad arī pieņemsim man paziņām, arī mums skolotājām radinieki dzīvo tieši šajos Mariupols rajonos, kur notika kaut tā pēdējā, ja, bombardēšana, kas bija. Un tas nevar mūs neskart. Man ļoti sāp, tāpēc, ka es uzskatu, ka jāsaprot gan Eiropas Savienībai, gan vispār pasaulē, kad Ukraina ir civilizēta eiropeiska valsts, viņam arī bijusi. Eiropas militārā drošība ir šo cilvēku rokās. Ieguvis pieredzi NATO misijās, pulkvežleitnants Māris Utināns pat labam komandē Eiropas Savienības kaujas grupas Latvijas kontingentu. Tas ir unikāls instruments, kā gādāt par Eiropas Savienības drošību. Eiropas kaujas grupas sastāv latviešu kontingentu sastāv 160 karavīru liels. Pašlaik notiek intensīvs rots darbs, kas saistīts ar dažādu veidu kaujas vingrinājumu veikšanu, kas arī dzen ir ikdienas uzdevums, kas nodrošina šo te kaujas spēju uzturēšanu un arī dzen pilnveidošanu. Ja tiks pieņems lēmums Eiropas kaujas grupas pielietošanu nosūtījušas uzdevumu izpildē, tad atbilstoši šim te gatavības laikam mūsu rota un mūsu delegētie spēki būs gatavi veikt uzdevumu. Tāpat kā vienoti darbojas Eiropas karavīri, arī Eiropas Savienības politiķiem jārunā vienotā balsī, lai tiktu sadzirdēti pasaulē. Par Eiropas Savienības politiku attiecībā uz austrumu un dienvidu kaimiņiem lekcijās stāsta profesora Žaneta Ozoliņa. Viņā klausās arī ukraiņu studenti, kas īpašā apmaiņas programmā studē Latvijas universitātē. Diemžēl pēdējo gadu politiska attīstība ir radījusi mums apkārt nevis draugu, bet problēmu valstu loku. Un dažas no tām ir kļuvušas pat par visnotaļ agresīvām spēlētājām pasaules politikā. Līdz ar to tikai saliedēt, vērtībās sakņot un strateģiskās interesēs pamatota Eiropas Savienības kopējā ārējā un drošības politika ir tā, kas palīdzēs sasniegt mērķus un beidzot kļūt efektīvai. Kara spēka lielums, tanku un ieroču skaits mūsdienu karā nav noteicošais. To zina pieredzējušais karsto punktu žurnālists Uģis Lībietis, kurš šik dienu seko līdzi notikumiem pasaulē. Ja agrāk žurnālists bija tas tavs kolēģis, pie kura tu vari jebkurā valstī vērsties un prasīt viņam padomu. Man liekas, tagad šī te sadalījums divās izteikti dažādās informācijas telpās kļūst aktuāls un redzams ne tikai Ukrainā, ne tikai Krievijā, bet arī šeit pat Latvijā. Un tas lielākais izaicinājums, kas ir pēdējā gada laikā, ir saglabāt to līdzsvaru uz šīs šaurās svītras, lai tu nekļūtu par instrumentu vienas vai otras puses informatīvajā karā. Kā Eiropas Savienībai rast atbildi uz drošības izaicinājumiem Eiropas kaimiņu reģionos? Kā atbildēt hibrīdu kara fenomenam un kā pilnveidot sadarbību ar NATO? Uz šiem un citiem jautājumiem atbildes tiks meklētas Eiropas Savienības kopējās ārējās un drošības politikai un kopējās aizsardzības politikai veltītajā starpparlamentārajā konferencē, kas Rīgā pulcēs vairāk nekā 300 ārlietu un drošības jomas profesionāļus.